Skatīsimies, kā tas būs tur viss pēc tā pusfināla. Kā tad mums zvaigznes sakritīs? Jā, ja drīkst vaicāt, kā tu vērtē savas izredzes? Nu, dziesmu saraksts, visu dalībnieku saraksts ir publiski pieejams, abi divi pusfināli, gan pirmais, gan otrais. Nu, kurš vien esi ielūkojies? Jā, nu, redz, kā ir. Tur ir tā, ka, man liekas, ka diezgan precīzi, kas to teica, Kažu Valters, kāds būs garstāvoklis tajā dienā Eiropā, tā arī cilvēki nobalsos. Un manuprāt, precīzāk vairs pateikt nav iespējams. Nu, es iešu, es darīšu pēc labākās sirdsapziņas visu un tik, cik labi es varu, un mēģināšu izspiest maksimumu, jo tāds vienkārši esmu cilvēks. Un, ja dar līdz galam? Tad, nu, tad spiež, cik nu var. Un reizēm varbūt pat arī nav jau obligāti, nezinu, tur... Mēs nerunājam par skaļumu, vairāk, nu tieši viss tas darbs, kas tika ieguldīts, nu tad izdarām. Un nu kā būs? Būs. Tur mēs neko nevaram ietekmēt. Vienīgais liktenis, jā. Bet ko mēs varam ietekmēt, ir apzvanīt savus draugus mūsu pusfināla valstīs. Es pieņemsim visiem saviem draugiem, kas ir Nīderlandē. Esmu lūdzis, lai viņi atbalsta Latviju un Vācija, Beļģijā. Arī draugiem producentiem, un viņi ir par mums. Nu, tas ir tas, ko es personīgi varu izdarīt, apzināt savējos. Nu, jūsu klausītājiem un jūsu skatītājiem arī ir savi draugi, kas dzīvo Igaunijā, vai Gruzijā, vai Norvēģijā, vai Dānijā, vai Nīderlandē. Nu, lieku reizi uzzvanīt un atgādināt par Latviju. Jā. Nav slikti. Jo, mums ir forša dziesma. Mums ir forša dziesma, un atbalstiet Latviju, un tiekam finālā, un tas jau, tad jau pārējais viss, es domāju, ka tur varētu smuku salikties. Finālā būtu foršiem, mēs varētu tikt. Tātad arī Eirovīzijā vairāk sekmes ir tiem, kuriem ir vairāk draugu, vairāk labu draugu dažādās. Jā, un tas jau nav noslēpums. Protams. Tas jau nav noslēpums, bet nevajag novērtēt mūsu draugus par zemu, tie, kas dzīvo Eiropā. Tā kā arī mums ir ļoti daudz draugu, un katrs, mēs varam piezvanīt viņiem. Jā. Yeah.